Nu, vedi visu baru, rādi, kā tu visu svedi, čilē. Čilē, davai. Pasaka, lai čilē paskrīt. Mamā, nu neko nedarīs. Čilē. Šāru! Sanija, kur skaties, kur brāli? Ej, skaties. Viņa teiks, Sandra, tā neatpārta. Alison! Ali! Sanija! San! Pro! Hanna! Ai, labi, Blenheimi divi. Viņam pie bā. Hanna! Alison! Aizdē, aizdē, atved savus meitenes. Kur tu te stāvi, skrien, paskrien? Kas tas ir? Čilēji uznāca tagad. Palēd, Riku, vai paskatās? Paskatās. Šitā jau vēl Tā lakam nebija gaidījusi. Viss bērni tev apspēlē, viss. Šī tuņa kaut kā augstā.